lai uzņēmēji un ik viens Latvijā apzinās, cik sakārtota varētu būt uzņēmējdarbības vide un cik strauja valsts attīstība, ja tai netraucētu amatpersonu negodprātīga rīcība un lēmumu pieņemšana dažu biznesu sautīgās interesēs, ir pilnīgi skaidrs, ka Latvijas attīstība ilgtermiņā ir iespējama tikai bez korupcijas. Dāna strādā, lai korupcijas Latvijā būtu mazāk. Tas ir īpaši svarīgi tajos gadījumos, kas attiecas uz pilnīgi visiem Latvijas iedzīvotājiem un īpaši svarīgi godīgam biznesam. Viena no pēdējo laiku skaļākajām lietām ir fotoradaru ieviešana uz Latvijas ceļiem. Šis konkurss rāda, kā lietām nevajadzētu notikt. Konkurss notika necaurskatāmi, acīm redzam priekšroka tika dota vienam pretendentam, bet kad tas tika izvēlēts, tad uzņēmums nebija gatavs nodrošināt drošību uz ceļiem. Un Valdi Dombrovska valdība, tagad saskaroties ar atstāto mantojumu, nolēma iet vieglāko, bet ne tiesisko ceļu. Dāna pateica stop, jo tas ir svarīgi ne tikai šajā, bet arī citos gadījumos. Un mums vajag atklātību, godīgu konkurenci un labāko cenu. Un mēs nevaram atļauties tērēt miljonus par sliktu preci un negodīgiem noteikumiem. Dāna stāv sardzē par likumu ievērošanu. Mēs ticam, ka tiesisks valsts pamatā ir laikus pateikts nē korupcijai. Ziedojiet Dānai, lai nē korupcijai skanētu biežāk.